Vēl neilgi pirms jaunā mācību gada iesākšanās 25. augustā Rojas, Dundagas, Mērsraga un Talsu novada izglītību iestāžu vadības tikās kopīgā seminārā, kā arī Talsu otrās vidusskolas skolotājs padalījās savos iespaidos par jaunajiem plāniem, kā ar jauno mūsdienu tehnoloģiju palīdzību mācību procesu padarīt aizraujošāku. Kamēr skolēni vēl bauda pēdējās vasaras dienas, tikmēr skolotāji jau gatavojas jaunam mācību gadam, tiekoties kopīgā seminārā un iegūstot informāciju par to, kas jauns un kādi jauni plāni izglītības sistēmā. Dienai iesākoties Talsu novada muzejā izglītības pārvaldes vadītājs Uldis Katlaps visus sanākušos izglītības iestāžu vadītājus sveica ar uzmundrinošiem vārdiem. Es gribu jums jūs sveikt jaunajā mācību gadā, jaunajā gadā, ko mēs svinām. Kā mēs visi zinām divreiz, tad sveikt jūs, novēlēt spēku, smaidu, optimismu visu nākamo mācību gadu. Pasākumu turpinājumā muzeja vadītāji visus klātesošos informē par pagājušā gada izglītības iestāžu un Talsu novada muzeja sadarbības rezultātiem. Tika izteikts paldies tiem, ar kuriem sadarbība bijusi visciešākā. Man jau jāpiec, bet tas jau nav nekāds brīnums, ka visvairāk mūs apmeklējuši ir tuvākie. Un tā ir Talsu otrā vidusskola. Un paldies viņiem! Otrajā vietā atļauts minēt? Talsu sākuma skola. Un man jāsaka paldies Talsu sākuma skolai. Viņi bija tie, kur nāca ar ierosinājumu, vai tad nevarētu kaut ko par seniem darbarīkiem. Un tā tapa no viņa ierosinājuma jauna programma Senie darbarīki. Burtiski visa skola arī, man liekas, atnāca uz šo programmu, un pēc tam ar lielu prieku nāca arī citas skolas. Mēs varējām piedāvāt un atcerību, tiešām tāda atsaucība būva arī šī programma. Jau augusta vidū Talsu otrās vidusskolas skolotājs, gatavojoties jaunam aktīvam mācību procesam, ieguva zināšanas un pozitīvu lādiņu pirmajā Samsung skolu nākotnei rīkotajās samitā. Tajā tikās Baltijas valstu skolotāji, lai dažādās nodarbībās apkopotu un iegūtu jaunas dažādas idejas darbam klasē, jo Baltijas valstu skolotāji darbojas ar līdzīgām metodēm. Atšķirības krasas nav, mēs ejam vienā virzienā, un tomēr katram skolotājam ir jāatrod sava pieeja, kā izmantot tehnoloģijas klasē, lai tas būtu jēgpilni, lai strādātu skolēns, un skolotājs vairāk ir virzītājs spēks. Es iedvesmojos no Zorgus nodarbības. Viņš runāja par to, kā pozitīvi ietekmēt emocijas, kā pozitīvi iedarbināt smadziņdarbību. Un man ir plāns, kā mainīt savu ikdienu. Kā uzsākt varbūt savādāk mācību stundu, kā viņu mainīt ikdienā, lai tas darbs nestu labākus augļus. Arī angļu valodas skolotāja Liena Lāci Baltijas valstu samitā aizveda savu pieredzi, kur ieguva šogad mācoties Samsung un Eiropas skolu tīklu akadēmijas piedāvātajā kursā par nākotnes klases scenārijiem. Es padalījos ar savu bērnu darbiem, ar to, cik man ir lieliski skolēni, kuri ir gatavi atsaucīgi strādāt arī ārpus stundas. Un, ja man vadītājs jautāja, kā es viņus piedabūnu pie darba, es teicu, man ir uguntiņa acīs, un viņi to vienkārši daru, viņiem patīk spēlēties, ja es ar to dalījos. Es dalījos arī ar tām lietiņām, ar tām lietotnēm un aktivitātēm, ko es esmu izmēģinājusi klasē. Ko es atvedu? Es satiku tur lieliskus kolēģus. Mēs pieteicāmies ciemos uz laikam kādām trijām skolām pieredzes apmaiņai. Nu jā, jo tā jau ir tā, kā tas ir tā, kā mēs mācāmies pieaugušie. Mēs mācāmies viens no otru, mums ir viens otram daudz ko dot. Skolotājs apgalvo, ka ir liela daļa atsaucīgu skolēnu, kur atzinīgi novērtē to, ka skolotājs iet līdz laikam un spēja atrast dažādas inovatīvas metodes, kā mācību procesu padarīt interesantāku, aizraujošāku, izmantojot jaunās tehnoloģijas. Es strādāšu ar Google Maps. Jā, vakardien es saņēmu vēstulīti no viena amerikāņu skolotāja, kas laikam ir datorskolotājs, kurš piedāvā mums tādā projektiņā iesaistīties. Taisīt. Es pat nezinu, kas tas ir, bet es zinu to nosaukumu Google Maps un dažādas lietiņas klāt virsū. Es vēl nezinu, kā es to izdarīšu. Un es arī nezinu, ar kuriem es īsti to izdarīšu, bet es ticu, ka es atradīšu kādus trakus skolēnus, kur arī to grib mēģināt. Varbūt, ka viņi pat zina, es tikai vēl nezinu. Bet es esmu gatava mainīties. Tas ir man šī gada apņemšanās.
Par skolotāju mācību metodēm interesējās arī Kristīna Frēmene, Krists Rudaks, Talsu televīzija.